Я думаю, что проблема очень актуальная, да? Но, да. О, 10 секунд. Пожалуйста, Карлос, может, тебе что-то скажи. Это есть верен ночникам, он там едет домой. Когда ты был здесь, твой, тогда я не понимаю. Aplodismenti gastiem studiju. Labprāt pakomentētu šo visu padarīšanu, bet krievu valodas zināšanas man to liec darīt. Tāpēc es aicinu 10B.
Es aicināšu Sanitu Pauderi šeit pie mums. Un tātad, mīļie desmitie, mums jums ir divas ziņas. Viena ir laba, un otra ir pavisam laba. Ar kuru sākt? Labajā! Sliktā šoreiz nav. Labo! Nē, nu es sākšu ar labo. Mēs visi 12. Esam ļoti priecīgi par to, ka šodien jūs visi bijāt saģērbušies, veidojāt tik interesantas prezentācijas un piedalījāties stafetēs. Tāpēc mēs vēlētos katru klasi apsveikt atsevišķi. Un tātad, 10. A klase mums ļoti patika viņu prezentācija, un tāpēc mēs viņiem pasniedzam titulu Visefektīgākā klase. Lūdzu pārstāvjus! Tikai 12. Klašu puišiem, bet arī visiem skolas puišiem ļoti patika 10. B klases medmāsiņas. Visveselīgākā klase! Aplausus 12. B! Toties 10. C, manuprāt, un visu 12. prāt bija visātrākā un visašākā tieši stafetēs. Un tāpēc mēs lūdzām 10. C pārstāvi. Iegūts tituls Reibinoši ātrākie. Aplausi!
meitenēm patika 10. D klases zēni halātiņos un ar gludi skrūtajām kājām. Tātad 10. D iegūst titulu visizaicinošākiem. Tā, pirms 12. C rāda savu priešasumu, mēs gribētu aicināt Oskaru Muižnieku. Lūdzu, Oskaru. Tā, tad lieta ir tāda, ka Oskars šodien nolika tiesības. Tā, Oskar, ar kuru reizi tev izdevās šis prieks? Ar otro. Ņemot kaut ko no palīdzības formulas, tev varētu uzjautāt, kā tu jūties? Patīkami diezgan. Patīkami uztrauc. Tieši tā. Tur jāies loka tumsā. 12. C, jūs paga, mēs varam vēl pabeigt? Oskar, man tev ir dāvaniņa viena. Daudz laimes aiznes mammai. Lūdzu, 12. Thank you.
kas bija Mārtiņš, bet viņš izskatījās kārdinošs. Es domāju, ka 11 C jau būs pamazām gatavi, un tāpēc viņi arī varētu sākt savu priekšesumu. Tātad 11 C. Es jau tieši gaidīju to mirkli, kad Maira izkustēsies, vai tiešām viņa neizkustēsies un viņa to izdarīja. Taču pats pēdējais meldiņš, ko viņi dejoja, atgādināja man tieši personīgi, ja man angļu sektu. Es nezinu kāpēc, bet tieši angļu sekta pie šādiem meldiņiem, viņi, es nezinu, viņi kaut kā pielūs laikam to Dievu.
Es tad nedaudz aizvinājos, bet nākamajai 10C. Paldies! Gatavojās 12. D, taču pirms viņa uznāciena mēs gribētu aicināt Zani Kalniņu šeit priekšā. Tā, parunājies ar viņu samakvaišu, ko man vajag. Es zinu, ka šodien Zane svin savu. Lai es nekļūdītos, pasaki. Dzimšanas diena. Tieši tādas domās. Tā, ņemot vairāk to, ka mēs šeit jau sēžam vairāk kā pusstundu, es domāju, mēs varētu visu piecelties kājās un nodziedāt daudz baltu dienu. Trīs, četri.